Daugavpils pilsētas domes transporta komisija pastāvīgi izskata dažādus jautājumus, kas saistīti ar satiksmes organizēšanu pilsētas ielās. Pēc iedzīvotāju ierosinājuma šobrīd tiek izvērtēta iespēja ieviest vienvirzienu kustību Raiņu ielas posmā no Vienības līdz Mihailsa ielai. Paust viedokli šajā jautājumā aicina visus daugavpiliešus. Jautājums par transporta kustības organizēšanas izmaiņām Raiņu ielai ir aktuāls jau sen. Satiksme šajā klusā centra daļā ir apgrūtināta vairāku iemeslu dēļ. Šeit atrodas vairāka dzīvojamās mājas, tirdzniecības vietas, biroju un medicīnas iestādes, līdz ar ko vajadzība pēc autostāvvietām ir liela. Iespēju robežās problēma tiek risināta, piemēram, izbūvējot papildus stāvvietas pie Daugavpils bērnu veselības centra. Taču ar to nav pietiekami un braucamās daļas mala pastāvīgi ir pieblīvēta ar mašīnām, līdz ar ko traucētas pārskatāmības dēļ izbraukšana no šķērsielām un dzīvojamo māju pagalmiem kļūst nedroša. Problemātiska brīžiem ir arī auto pārvietošanās virzienā no Vienības ielas uz Mihails ielas pusi, jo ceļš ir visai šaurs, un lai nesaskrietos ar pretim braucošu mašīnu, jāmeklē kabatas starp pieparkotajiem auto. Pirms kāda laika transporta komisijas sēdē bija izskatīts kārtējais pilsētas iedzīvotāju priekšlikums par satiksmes drošības uzlabošanu, ieviešot šeit vienvirzienu kustību un uzstādot sfēriskos spoguļus. Tiek piedāvāts organizēt vienvirziena satiksme Raiņu ielas posmā no Vienības ielas līdz Mihailsa ielai, virzienā no Vienības uz Viestura ielas pusi, tas ir no Dambjūs centru. Ielas posmu blakus centrālajai poliklīnikai par vienvirzienu kustības ielu nevar pārveidot no drošības viedokļa puses. Daugavpils iedzīvotāji aicināti izteikt savu viedokli par to, vai viņi atbalsta šīs izmaiņas. Nobalsot var līdz 31. maijam pašvaldības mājas lapā Daugavpils.lv sadaļā balsošana vai mobilajā aplikācijā. Tikmēr iedzīvotāji, kuriem ir jautājumi vai ierosinājumi par satiksmes organizēšanu pilsētas ielās, motivētus iesniegumus izskatīšanai transporta komisijas sēdēs var iesūtīt uz e-pastu info@daugavpils.lv. Tie var būt gan individuālie, gan kolektīvie pieteikumi brīvā formā vai uz pašvaldības vietnē atrodamas iesnieguma veidlapas. Vēršam uzmanību, ka transporta komisijas pārziņā ir tikai pašvaldības īpašumā esošās teritorijas. Savukārt gadījumos, kad runa ir par dzīvojamām mājām piesaistītiem zemes gabaliem vai privātīpašumiem, regulējošo zīmju uzstādīšanas jautājumi jārisina sadarbībā ar apkalpojošo organizāciju vai teritorijas īpašnieku. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.